Un, godātie skatītāji, kā jau sākumā pieteikts, studijā ir tieslietu ministrs no 2012. Līdz 2014. Gadam, jurists Jānis Bordāns. Labrīt vēlreiz! Tad mēs runāsim par tiesiskumu valstī. Ja mēs tā uzskatām, ka tiesiskums simtprocentīgi, ja būtu, ko mēs visi zinām, ka it kā vēl nav, tad varbūt tieši no jurista skatu punkta, par cik procentiem var teikt, ka mūsu valsts ir tiesiska valsts? Nu, ja 100%, laikam vienmēr, jebkurā gadījumā ir grūti sasniegt, nu, es teiktu 50%, 50 uz 50. Tomēr daudz... Mums ir institūcijas, visas kādas nepieciešamas, lai šis tiesiskums būtu, mums ir mehānisms, un mums tikai vajag to piepildīt ar patiesu likuma izpildīšanu, teiksim tā. Jā, tātad mehānisms ir, bet 50% tas it kā nav daudz, kas ir sasniegts 28 gados, vai tas ir normāli tie 50%, kā jūs prāt? Nu, neskatīsimies atpakaļ, skatīsimies uz priekšu, es teikšu. Mehānisms ir. Jā, un ir iespējams šo mehānismu šobrīd piepildīt ar patiesu, ar patiesu likumu iedzīvināšanu, ar efektīvu izpildīšanu. Es domāju, ka mazāk ir jādomā par jaunu rakstīšanu un kā saka, atsaizmālēšanu, bet vairāk realizāciju, un tur ir iespējams darīt. Bet to nav iespējams vienkārši sagaidīt. Tas ir katru dienu pa īstam, kādam ar to ir jānodarbojās. Un šeit varbūt mēs varam pienākt pie partiju ideoloģijas, jo būtībā katru gadu jau raksta, kad ir vēlēšana gads, raksta partijas savas programmas, darbības virzienus uzsver, bet vai mēs varam runāt par partiju ideoloģiju, kas domā par valsti kopumā un domā par tiesisku valsti tad globāli un ilgtermiņā? Jā, nu man patika uz iepriekšējām vēlēšanām viena partija tā nosaukuma izvēlējās par labu Latviju, un tas, manuprāt, tā labi izgaismo to partiju veidošanas vai cilvēku, kas veido partiju attieksmi. Mēs izdomāsim labu saukli un aizpildīsim to ar cilvēkiem, kur ir pazīstami, un mēģināsim iegūt Saeimā kaut kādas vietas. Un, manuprāt, 20 gadus tas varbūt tā ir bijis, bet arī šobrīd, manuprāt, ir jāsāk mainīt šīs politiskās sadalījuma spektras un veids. Jāsāk partijām beidzot, godīgi pateikt, tad kādu īsti viņu politiku pārstāv. Jā, ir vienā partijā, varbūt nesliktā, un partijā, kurā ir cilvēki, bet ar dažādiem ekonomiskiem vai politiskiem uzskatiem ir dažādi cilvēki, viņam vajadzētu izlemt beigās. Un, manuprāt, šis ir laiks, kad to varētu darīt uz šīm vēlēšanām. Jā, tad jāliek arī tajā visā politisko programmu būšanā jauna akcenta. Tad nevar vairāk tā kā braukt uz tiem pašiem, teiksim, trikiem. Jā, nu tas ir vienmēr, protams, ka tu nevari atkārtot, bet politikai, protams, viņa nevar būt arī tāda, nu tā kā veikala piedāvājums kaut kādos jaunos iepakojumus un tamlīdzīgi, tam arī es nepiekrītu. Politikai ir jābūt arī stabilitātei, nopietnībai un partijām jābūt ilgstošām. Savukārt tas, ko es iepriekš teicu, ka nosakaidrojot skaidri, kas tad šīs ir par politiskām partijām, vai tās ir liberālas, kreisas vai sociāldemokrātiskas vai tam līdzīgi, mēs arī automātiski atbrīvosimies no vēl vienā apstākļa, kas traucē, kavē un ļoti, ļoti lielā mērā liek sprunguļus mūsu politiskajai attīstībai, tas ir sadalījums tikai pa nacionālām partijām. Un tādā gadījumā šis ir viens no veidiem, kā iziet no situācijas, īpaši, kā saka, nerunājot par to, bet aicinot visus pateikt savas politiskās vērtības, nevis kaut kādas citas valsts ideoloģija vai savas uzsvarot savas nacionalitātes ideoloģija ar to, lai, nezinu, marģināļi nodarbojas. Bet nosakot politiskos akcentus, un tas arī automātiski noņem šo jautājumu. Ja mēs runājam par tādām piezīmētākām lietām, kas ir notikušas pēdējo dienu laikā, piemēram, vakar daudz gan mūsu skatītājs to starpa, gan daudz iedzīvotājs, nu tāds nemierīgs darīja Facebookā izplatītais paziņojums par parakstu vākšanu, par Latvijas pievienošanos Krievijai, teiksim, mēs jau saprotam, Latvija ir brīva valsts, mēs varam runāt visu, kas nav pretrunā ar likumu, nekas nenotiek, ja netiek aicināts uz vardarbību vai varas, pastāvošās varas gāšanu. Vai šis nav tas gadījums, ka tomēr tas tā
mulsina. Ziniet, ņemot vērā mums, teiksim, arī ierobežoto laiku, es mēģināšu tā izteikt, varbūt, domu, kas vēl nav izteikta, jo pa lielam, kā saka latvieši, vismaz saprot, par ko ir runa. Ja. Es gribētu teikt un vērsties pie Latvijas krieviem, jums šodien ir tieši šodien tā iespēja izteikt savu rīcībā, izteikt savu lojalitāti Latvijai. Izteikt to, ko jūs ar vārdiem bieži sakiet, mēs esam krievi, mēs esam lojāli Latvijai, pasakiet to, sarīkojiet Facebookā citu aptauju, uzspiediet tajā Facebookā, ka jūs tam nepiekrītiet, bet parādiet kaut kādu akcentu, ka jūs saprotiet, ka Ukrainā ir tas pats, kas 1940. Gadā Latvijā. Vispirms ievēt karaspēku, pēc tam sarīko vēlēšanas vai referendumu. Tas ir viens un tas pats. Latvijā tas beidzās ar cilvēku slepkavībām un valsts iznīcināšanu. Valsts, ko ta Ukraina tāpat kā Latvija 20 gadus rīkoja, parādiet to ar darbiem. Un tad mēs varēsim runāt, ka mums ir solidaritāte. Jā, bet ja, tas būtu brīnišķīgi, ja tas tā ir, jo daudz krievu tautības cilvēki bez šaubām ir absolūti lojāli Latvijai un ir Latvijas cīnītāji par brīvu Latviju bija turpat tautas frontē. Ziniet, nezinu, viņi to nav parādījuši. Tas, kas man uztrauc, Franks Gordons Latvijas avīzē, būdams ebrejs, viņš ir uzrakstījis par šiem notikumiem, viņš skaidri pauž. Bet nevienu krievu, teiksim, vai krievu sabiedrības izpausmes neesmu redzējis. Es gribētu zināt, ticēt, ka viņi ir lojāli. Es paspiestu roku tam cilvēkam, kurš publiski šobrīd nostātos latviešu, ukraiņu pusē un vienkārši taisnības pusē. Un runājot vēlreiz par tiesiskumu attiecībā, piemēram, uz šīci jautājumu, ja to mēs varam minūtes laikā lūgt, teiksim tā, skaidrot no juridiskā, no, arī no personiskā viedokļa, te pieņem, te atlaiž, te sameklē vēl kādu āķīti, kurš der atlaišanai. Jā, bīstamākais ir tas, ka pēc šīs te, cilvēka atlaišanas, jebkuras citas, nu nedod Dievs, bet katastrofas gadījumā, cilvēki var sākt baidīties ziņot vispār. Cilvēki var sākt baidīties kaut kā rīkot. Tāpēc šis gadījums man no tāda viedokļa uztrauc. No tiesiskā viedokļa es neesmu redzējis dokumentus, bet es neesmu, piemēram, redzējis nevienu cilvēku, kurš būtu paziņojis vai kaut kur būtu izpaudies, ka ir kādam nodarījis kaitējumu. Ka Mārtiņš Šīts ar savu darbību kādam ir notarījis skaitēm, ka varēja, ka minējumi kaut kādi ir. Ja būtu šāds gadījums, tad es, nu, teiksim, varbūt mēs varētu runāt kaut ko, bet manuprāt, viņš rīkojās adekvāti tajā brīdī. Un katrā ziņā tas nebija tas jautājums, par ko tik augstas klases speciālisti atlaist no darba. Jā, paldies par viedokli, paldies, ka atnācāt pie mums uz raidījumu, un mēs kopā visi esam sapratuši, ka vēl ir daudz ko darīt, lai valstī valdītu patiesas tiesiskums. Paldies!